Re, viss ēters ir te! Šogad atzīmē komponistu un pianistu Jēkaba Graubiņa 130. Gada dienu kā veltījums komponistam. Graubiņa dzimtajā pusē Līvānos aizvirtējis arī jauno pianistu konkursu. Saistīt dzīvi ar mūzikas jomu ir viens no pedagogu uzdevumiem. Ar vietējiem un arī starptautiskiem konkursiem mūzikas skolas cenšas daudzināt mūzikas izglītību un rosināt skolēnu interesi, stāst Latgales kolēģi. Jēkabs Graubiņš bija latviešu komponists, mūzikas kritiķis un pedagogs. Viņa vārdā nosauktā Jēkaba Graubiņa Līvānu mūzikas un mākslas skola sadarbībā ar 70 mūzikas skolām Latvijā ir gadu rīko Jēkaba Graubiņa jauno pianistu konkursu. Šogad konkurs veltīts 130. Jubilejas gadadienai. Lai godinātu dižā komponista piemiņu, galvenais konkursa noteikums bija izpildīta viena no Jēkaba Graubiņa tautas dziesmu apderēm. Desmit gadu laikā konkursā piedalījušies teju 500 jauno pianistu. Spēlēja žūries un skatītāju priekšā, konkursa dalībnieki pilnveido savas uzstāšanās prasmi un pieredzi, kā arī popularizē novadnieka komponista mūziku. Bet kā atzīst viena no konkursa žūries pārstāvēm, galvenais konkursa uzdevums ir atklāt jaunos pianistus. Šādi pasākumi Latvijā ir diezgan daudz dažādiem komponistiem veltīti konkursi. Ir Alfredam Kalniņam, ir Lucijai Garūtai, Jēkabam Graubiņam, Jānim Ivanovam, daudz konkursu. Un tas palīdz, tas noteikti, šie bērniņi parādās, mēs viņus ieraugam. Stingrākais ceļš uz mūziķu karjeru pierādīts ar Latvijas 145 mūzikas un mākslas skolām, 9 profesionālās mūzikas vidusskolām un 1 mūzikas akadēmiju. Tomēr, kā skaidro, Jēkaba Graubiņa Līvānu mūzikas un mākslas skolas direktors, tikai 10% no katras mūzikas skolas audzēkņiem izvēlas savu profesiju veltīt mūzikas jomai. Sākot spēlēt, ne visiem tas izdodas ceļš paveikt līdz beigām, jo tas darbiņš ir gana grūts, tas prasa laiku organizēt savu darbu. Bet tomēr lielākā daļa audzēkņu skolu pabeidz pēc tam, jo tas apmācības ir 8 gadi. Skolas direktors atzīst, ka ir iespēja arī palielināt skolēnu skaitu, taču ja novadā nav skolotāja, kurš spēja pasniegt stundas konkrētā instrumenta spēlē, tad skolēnu arī nebūs. Tādēļ šobrīd galvenais uzdevums ir noturēt esošo skolēnu skaitu. Kā arī Nikitina Andrejs Mažants, Latgales reģionālā televīzija.